Esiet sveicināti. Pulkstenis rāda, pulksten 5:00 pievakarē. Šī ir Eiropas studiju fakultātes atvērto durvju diena. Patiešām mīļi sveicināti, gaidīti. Es šeit saku to gan kolēģiem, gan visiem, kuri mums cerams ir pievienojušies lielā skaitā ar vēlmi vai vismaz interesi palūkoties, kā pie mums klājas un varbūt kļūt par mūsu draugiem, kolēģiem, izglītojamiem kaut kad nākamajos gados. Eiropas studiju fakultāte ir politologu, starptautisko attiecību speciālistu, biznesa ekspertu, uzņēmumu vadītāju, jaunu uzņēmēju un starptautiskā marketinga speciālistu kalve Rīgas Stradiņa universitātē jau vairāk nekā 20 gadu garumā. Mēs esam fakultāte ar jau ļoti lielu pieredzes bagāžu. Mans vārds ir Edijs Bošs, es esmu asociētais profesors politikas zinātnes katedrā, es pasniedzu dažādas starptautisko politiku un ārpolitikas saistītas kursus. Varbūt jūs mani redzējuši esat kādā citā kapacitātē, varbūt, ka mēs kaut kur citur arī esam tikušies, bet Eiropas studiju fakultātes politikas zinātnes katedrā es pārsvarā mācu par starptautisko attiecību teorijām un arī par savienoto valstu ārpolitiku. Man tiešām prieks šo stundu pavadīt kopā gan ar kolēģiem, kas šeit mums pievienojušies, gan vēlreiz ar visiem interesantiem, ar kuriem es ceru, mēs varētu nākamajos gados tikties Rīgas Stradiņa universitātes gaiteņos. Un to es saku ar lielu cerību, jebkurā gadījumā par tiem gaiteņiem, jo tas, protams, ir atkarīgs vai un kad mēs atgriezīsimies tādā ierastākā mācību procesā, bet lai nu kā tur būtu ar tiem gaiteņiem, tādās Zoom lekciju telpās, jebkurā gadījumā mums būs iespēja tikties, vai nu gaiteņos, vai nu tur. Nākamās stundas laikā mēs palūkosimies uz 6 maģistūras programmam, ko mūsu fakultāte piedāvā. Aprunāsimies ar šo programmu vadītājiem, arī ar studentiem, esošajiem studentiem un arī absolvējušajiem studentiem. Nu un stundas beigās, ja mums viss tehniski noritēs, kā tam jānorit, tad varēsim arī nu, tādā precīzākā, specifiskākā veidā uzklausīt interesantu jautājumus par mācību procesu, par saturu, gan par tehniskām, gan par saturiskām lietām, lai arī kas tas būtu, kas jūs interesētu. Bet to atliekam uz tā kā stundas beigā. Tas, ar ko mēs sāksim, un šo lielāko daļu, apmēram 40 minūtes mums tas paņems, sāksim ar tādu ātru prezentācijas sēriju par šīm studiju programmām 6. Un Eiropas studiju fakultātes paspārnē ir 2 maģistūras programmas arī esošajiem un topošajiem uzņēmējiem, lai plašāk uzzinātu programmu starptautiskā mārketinga un biznesa vadību. Par šo programmu uzrunāt uz sarunu esmu aicinājis docenti Ievu Kalvi, šī studija programmas vadītāja. Ieva, vai tu tur esi? Protams, es esmu šeit. Kur ir šeit? Ej nu sazini, jo kā vienā brīdī lekcijās viena studenta teica, pasniedzēja atvienojiet, baigi nāk miegs. Saka, es paliet no visas Japānā pat labam. Tā kā ej nu sazini, no kurienes kurs runā, bet es esmu kopā ar jums, jā. Un tas, ko es vēlos, jā, sveicināt visi Eiropas studiju fakultātes studiju programmās ieinteresētie potenciālie maģistranti un nevis kaut kādu pēc nes cik gadiem, bet ļoti labprāt jau šoruden ar kādu daļu no jums es satiktos studiju programmā, kura man ir vismīļākā, starptautiskā marketinga un biznesa vadība, un gribu uzreiz teikt praktiskajiem un kalendāru mīlošajiem ļaudīm, ka tas, kas ir unikāls un labs mūsu fakultātei, ir tas, ka studiju kursi sekoci citam pa vienam, nav pirmā stunda latviešu valoda, otrā stunda fizkultūra, un līdz ar to arī eksāmeni ir secīgi, un mācības ir piektdienu vakaros manā studiju programmā un sestdienās, eksāmeni ceturtdienās, nav katru ceturtdienu, tā kā studiju kursi beidzas, bet jā, kāpēc programma tieši manējā ir lieliska, pirmkārt ar to, ka viņi ir profesionālā, un tas nozīmē, ka visiem studentiem ir vai nu viena vai divas prakses atkarībā no iepriekš iegūtās izglītības, un gribu īpaši teikt, ka, ja vēl Edijs arī uzliktu kādu slaidu no tiem, ko mēs sagatavojam, būtu vispār skaista dzīve, un tā tad, jā, profesionāli.
Tūlīt pieslēgšu. Visas tās pogas jūk traki šodien. Labi, labi. Un tātad, jā, labā ziņa ir tā, kā rādīs slaidu par gadiem. Nu, viens variants ir studēt divus gadus, bet man gribas teikt, ka tā ir superīga pievienotā vērtība, jo studējot, varam iet uzreiz uz nākošo, jā, studējot divus gadus, ja jūs iepriekšējā izglītība, ne tagad vienu apakaļ, nav biznesā, tad jūs dabūjat šo divu gadu laikā ekspres tempā papildu studiju kursus arī par biznesa pamatiem, tiekat praksē veselas divas reizes un tātad uz sava pamata, kas jums ir kaut kādā jomā, jau uzliekat veikli virsū vēl arī biznesa lietas. Attiecīgi tiem, kuriem ir biznesa jau bakalaura līmenī, tad studiju laiks ir mazāks, 1,5 gadi, bet arī viena praksa ir, līdz ar to mūsu studenti nav tā, ka teorētiķi un dzīvē nav redzējuši, kas uzņēmumos notiek. Nu, tad aizējam uz otru slaidu arī, un šeit atkal ir redzama tā interesantā lieta, kāpēc es pasvītroju atkal kopā mārketings un biznes, jo priekšmetus ieskatām, jūs drusci itiņi redzat, visi mācās visus, un doma ir tieši tāda, ka gan tādi, ja es būšu uzņēmuma vadītāja, ir labi, ja es kaut ko saprotu no mārketinga, un vēl labāk ir mārketinga speciālistiem, kuri ir ar mieru iztērēt jebkurus resursus mārketinga kampaņām, kaut ko saprast arī no uzņēmuma vadības. Tas tāds ļoti ātrs ieskats, bet labprāt, tad, kad tā mūsu kopīgā fakultātes stunda būs beigusies, satikšu jūs arī Zoom istabā un atbildēšu uz citiem jautājumiem. Lieliski, paldies. Es ceru, ka es ar savu kavēšanos, man es nav tik viegli šoreiz visu to vadīt. Mēs atvērtās durvis. Parasti citā režīmā realizējam. Bet, nu, daram, ko varam. Nu, situācija ir tāda, kāda ir, un varbūt, ka nemaz nav tik traki, nav visiem jābraukā caur visai pilsētai, lai uzzinātu kaut ko jaunu par šito visu lietu. Un mēs patiešām varam... Edijs no mums kaut kur aizgāja. Edī, vai tu var dabūt internetu atpakaļ? Es atgriezos? Jā, tagad tu esi atpakaļ. O, lieliski. Es nezinu, kas te notiek. Varbūt, ka jūs pusē kaut kas rauzdās. Bet es arī, es starp citu pavasarī ievēroju, ka ļoti daudziem maģistratūras, īpaši studentiem, starp citu attālinātās mācības galīgi nav apgrūtinājums. Bet patiesībā tieši otrādi. Ka patīk, ka no dažādām vietām tu vari, gan no Latvijas vietām, gan arī lekcijas klausīties pēc tam ierakstītā režīmā, vai ne? Tā kā ir, šim laikmetam ir arī savas, kā saka, saules puses, ne tikai ēnas puses. Starp citu, mēs esam tāda augstskola, kur ļoti daudz runājam arī ar studentiem, patiešām, kā viņiem ir ērtāk, un kā viņiem šķistu parocīgāk organizēt, tā skaitā, arī studiju procesu. Un šajā programmā starptautiskā marketinga un biznesa vadība mācās arī Daniela Bergman. Daniela, vai jūs tur esat kaut kur? Esmu. Daniela, kā no jūsu puses programma izskatās, summējot? Jā, nu summējot, jāsaka, ka es kopumā par savu pieredzi studējot Rīgas Stradiņa universitātē tiešām varu teikt tikai to pašu labāko. Tā aizsākās jau bakalaura studijās, jo es esmu apsaulējis arī šo pašu universitāti, tikai citu fakultātu, un tad, nu, principā tās nākamais loģiskais solis, man zinot, ka es gribu turpināt studijas maģistrantūrā, bija šī pati universitāte, un jā, izvēlējos tieši šo konkrēto programmu, un jā, tā rezumējot, jāsaka, ka es abus gadus tiešām ļoti izbaudījis, ļoti priecājos par daudzpusīgo studiju kursu klāstu un īpaši to, ka tas ir pietiekami bagātīgs, lai es kā jaunais nozares profesionāls varētu pastiprināt savas esošās zināšanas un iemaņas, bet arī gūt jaunas un kā jau pasniedzējumi programmas vadītāji minēja, ļoti nozīmīgi man arī bija tas, ka studēt varēja gan sestdienās, gan piekdienās, un tādā ziņā ļoti, ļoti ērti apvienot studijas ar darbu. Un jā, ļoti novērtēju arī pasniedzējs, kas tiešām ir savas nozeres un specifikas profesionāļi un diskusijas vērtīgās, kurās mēs visi iesaistījāmies praktiskos uzdevumus, tā kā jā, šie gadi tiešām
ļoti ātri paskrēja, bet tiešām ļoti vērtīgi un man šķiet, ka ļoti ir mani formējuši kā personību un kā tādu pievilcīgu, konkurētspējīgu jauno spēlētāju tirgu. Jauki, paldies, Daniela. Mans pulkstenis rāda, ka jūsu programmā ir vēl apmēram kādas 30-40 sekundes. Ieva, Daniela, kā mēs šito mirklīti vēl vislabāk izmantojam? Man drusku bailes ir, bet es pamēģināšu. 2 gadi, Daniela, ar mums. Vai šajā laikā darba vieta, amats, alga, kaut kas ir gājis uz augšu? Es ceru, ka tu nesāks raudāt un neteiks, ka ne, tev viss ir cauri un tev nekā nav. Bet lai kā būtu, saka taisnība. Pavisam noteikti ir gājis uz augšu. Es tieši pandēmijas laikā nomainīju pilnībā darba vietu, un darba vietā arī ļoti novērtēju to, kas studēju pirmkārt maģistrantūrā, otrkārt Rīgas Stradiņa universitātē, kas ir tiešām reputācijas līderis universitāšu ziņā Latvijā. Un, tā ka jā, darba tirgu to tiešām novērtēju, un tas arī manā profesionālajā pieredzē ir nospēlējis lielu lomu, kas studēju tieši šeit un tieši šo te daudzpusīgo studiju programmu. Daniela, paldies jums liels. Jūs paliekat vēl tepat kaut kur netālu, neiet tālu projām, tātad stundas beigās. Interesantiem tai skaitā būs iespēja arī atsevišķajā Zoom telpā ar jums tuvāk parunāties, ja ir kāda specifiskāka jautājuma. Paldies. Mēs pārceļamies pie nākamās problēmas, bet viena tehniska piebilde. Ja nu es pazūdu atkal, tad kāds slēdziet iekšā mikrofonu, iebļaujiet man ausī un sakiet, ka man ir vēlreiz kaut kas jāpasaka, lai nav tā, ka es savā nodabā runāju un labāk ir noraustīties, bet to domu atkārtot nekā palikt teikumu vidū. Tā kā nekautrējieties, dargi kolēģi, norādīt, ja es sāku, ja mana balss sāk trīcēt nedaudz, teiksim tā. Tad nākamā pietura, kur mēs šodien piestājam, ir programma Starptautiskais bizness un tiesības, kas sagatavo uzņēmējs darbam starptautiskajā, ekonomiskajā un juridiskajā telpā. Un izzināsim šo programmu vairāk ar programmas vadītāju Martu Urbāni. Labdien, Marta! Sveicināti! Jā, tātad... Un Marta ir līdzpaņēmusi arī Jāni pareizi. Jā, Jānis ir šeit. No tad lūdzu, stāstiet, es mēģināšu tikmēr to prezentāciju ieslēgt. Jā, tātad es vadu programmu Starptautiskais bizness un tiesības, kas patiesi ir unikāla programma Latvijā, jo tā ir vienīgā, kura sagatavo šos te uzņēmējus, kas ir specializējušies gan biznesā, gan tiesībās, un rezultātā var iegūt profesionālo maģistra grādu uzņēmējdarbības vadībā, turklāt pusotra gada laikā. Sāga laiks paskrien tiešām ļoti ātri šajās studijās. Studijās, jā, mēs varam lepoties ar vieslekcijām un docētājiem, kas ir nu, tādas savas programmā nākamajā slaidā var redzēt. Mēs patiešām spējam nu, ļoti labi balansēt teoriju un praksi. Mēs piedāvām jaunākās teorētiskās atziņas, lai tie, kas mācās šeit, būtu soli priekšā pārējiem jau biznesā, jau reālajā biznesā. Bet mēs lielu uzmanīgs pievēršam arī situāciju analīzēm un izpētēm, diskusijām, grupu darbiem, arī attālinātajā režīmā mēs tos esam spējuši organizēt dažādās tiešsaistes platformās. Jāsaka, ka šis te attālinātais laiks šajā studijās arī pierādīs to, ka mēs esam ļoti elastīgi un moderni universitāti, un mēs spējam izmantot jaunākos digitālos rīkus, lai tiešām nodrošinātu augstu līmeni šīs te attālinātās studijas, ja tas būs arī turpmāk nepieciešams. Un kā jau iepriekš tik minēts, tad šīs te maģistra studijas, kas notiek piektdienu vakaros un sestdienās, ir ļoti ērti apvienot ar darbu, un kas ir bijusi tāda liela priekšrocība līdzinējiem studentiem. Mēs esam ārkārtīgi elastīgi šajā studiju maksā, un šīta moduļu sistēma, tā arī milzīga priekšrocība, salīdzinot mūsu citām programmām, tas nozīmē to, ka mēs apgūstam vienu studiju kursu, un tad ejam jau pie nākamajiem studiju kursiem. Un nākamajā slaidā arī var redzēt, ka mūsu programmas absolventi patiešām ir, nu, uzņēmēji un patiesi iedvesmo šo te vārdu. Viņi ir veido gan savus uzņēmumus, gan strādā arī starptautiskās organizācijās augstākā un vidējā līmeņa vadītāja amatos.
un arī nacionāla mēroga vada nacionāla mēroga uzņēmums. Mēs tiešām lepojamies ar saviem absolventiem, un jāsaka, ka mēs arī veidojam, turpinam ar viņiem sadarboties arī pēc studijām, aicinot viņus kā viesdocētājus, un veidojam tiešām ļoti veiksmīgu šo te sadarbību. Bet par to droši vien vairāk pareiz pastāstīt mūsu programmas jau esošais students, kurš laipni piekrita piedalīties šodien kopā ar mani. Jānis. Jā, Marta, liels paldies, un man liels prieks būt šeit, un Marta tā kā arī stāstīja. Vienkārši, ko es jums jau pateikt, nāciet studēt, jo kas ir šeit labākā lieta, pats uzņēmējs, pats esmu ārzemēs pabijis, un tamlīdzīgi šī programma apvieno divas specifikākās lietas, kas ir uzņēmējdarbība, un jebkuram uzņēmējam jāzina kaut kas vairāk arī par tiesībām. Līdz ar to šis savieno divu vienā, un kas ir labākais, nākat studēt. Mēs sākām studēt pirms Covid-a. Covid atnāca, fine. Līdz ar to arī attālināti jums ir daudz vairākas iespējas studēt, mācīties, tīkoties, meklēt, jo katra skola ir jauns kontakts. Un par šo skolu vienīgi tikai labāk es varu pateikt, jo arī pasniedzēji ļoti atvērti. Šeit nāk jums stāstīt reālo pieredzi saistībā ar uzņēmējdarbību, saistībā, kas vispār notiek. Jo jūs saprotat to, ka skola viens liels tīkls, un par šo skolu, un kā matu, kā galvu, nāciet vienkārši mācīties. Un izmantojot šo Covid laiku mācībām, jo lielākā daļa mēs visi strādājam no mājām, un kāpēc neatvēlēt to laiku papildus zināšanai, papildus kontaktu dibināšanai, papildus kaut ko jaunu, un viennozīmīgi top skola manā sarakstā pabeidzot maģistru, paskatīsimies, ko tālāk studēsim, vispirms pabeigsim līdz galam, bet laipni lūgti, patiešām laipni lūgti. Jā, man jautājums par to studiju pabeigšanu līdz galam, tu, vai ne, tu esi otrā gada students, nu tā godīgi runājot. Es ar saviem studentiem, mēs protams, nesaskaramies, es esmu vairāk politikas galā, tu esi tur ekonomikas un tajā pusē, bet es domāju, ka tā problemātika ir stipri līdzīga. No otras puses, protams, ka studijas ir izaicinājums. Jā. Šeit neviens diploma pakaļ nemet tev. Jā. Šeit ir jāmācās. Un kā tev šķiet, tāda investētā jaudas ziņā, jā, sava laika un resursa ziņā, cik tas liels izaicinājums ir? Cik ir jābūt aknai, lai šito noskriet līdz beigām? Cik lielai aknai jābūt, lai tu noskriet 21 km? Cik lielai aknai jābūt, lai tu atrast jaunu darbu? Cik jābūt lielai aknai, lai tu uztaisītu ēst? Visa dzīve ir izaicinājums. Bet jāsaprot to, viens, kad mēs nopelnam naudu, bet mēs domām ilglaicīgā posmā, līdz ar to zināšanas ir mūsu katls, kur mēs liekam, lai mēs atrastu labāku darbu, lai būtu gudrāki un kļūtu vēl gudrāki un vēl labāki. Līdz ar to tas atkarīgs no katra mums, protams, mēs arī naktis neguļam un cīnamies un darbojamies, bet mēs zinām, kāpēc mēs to darām. Līdz ar to, tad es labāk, ka sagaidu savus 80 gadus, saka, es mēģināju šo riskai to, nevis es sagaidu savus 80 gadus, saka, ziniet, es gribēju, bet neizdarīju. Šī gadiem es varēšu teikt, ziniet, es to izdarīju. Līdz ar to nāciet mācīties. Jāni, Marta, paldies jums liels. Viņi arī abi paliek sagaidīt jautātājus, kur grib paviestoties un aprunāties vai nu par programmas, jebkādiem saturiskajiem vai tehniskajiem vai loģistikas aspektiem. Stundas beigās mums būs iespēja tātad visus katram piešķirt savu Zoom istabiņu un savest programmu pārstāvis kopā ar interesentiem. Ja? Tā kā tas mūsu stundas beigām. Pirms ejam tālāk, man ir prieks novērot, ka mūsu čatā sāk parādīties aktivitāte. Jā, tātad jūsu tiešraides lodziņa beigās, malā, ja es saprotu, ir arī slaido iespēja uzdot jautājumus, un tie jautājumi lēnām nāk pie mums arī. Mums būs uz viņiem iespēja tātad paskatīties arī stundas beigās kopumā, gan uz šiem ienākušajiem jautājumiem turpināt viņu sūtīt iekšā, bet pēc tam jums arī šīs atsevišķajās tālpās būs iespēja
arī jautāt patiešo. Tā kā dažādas iespējas, kā jums katram ērtāk šos jautājumus uz mūsu pusi nokomunicēt. Nu ko, turpmākās 10 minūtes mēs sarunāsimies ar Stradiņu universitātes docentu Māri Anģānu. Viņam pievienosies arī studiju programmas absolventi un nu jau doktorantūras studenti politikas zinātnē, Beāte Libdanska. Māris Eiropas studiju fakultātē vada 3 programmas, 2 no tām angļu valodā. Vispirms ieskatīsimies studiju programmā starptautiskās attiecības un diplomātija. Māra un Beāte, vai jūs tur esat un kas būtu tās, nu tā galvenā lieta, kā jūs šo programmu raksturot? Jā, labvakar. Sveiks, Māra. Un es labvakar. Tad uzreiz prezentāciju mēģinu ieslēgt, jā? Jā, tieši tā. Labvakar, Edija, labvakar. Klausītāji, skatītāji, pastāstīsim par 3 studiju programmām par starptautiskajām attiecībām. Un pirmā būs starptautiskās attiecības un diplomātija, bet vispirms pāris vārdu par mūsu starptautisko attiecību programmām. Daudz, ko jau arī kolēģi iepriekš par biznesu un tiesībām stāstīja, proti mācāmies moduļu sistēmā, nav nekādas sesijas, mācāmies vienu priekšmetu, eksāmenus dodamies tālāk. To mēs darām piekdienās un sestdienās, līdz ar to ir labas iespējas savietot ar darba pienākumiem, tāpat arī, protams, tik pasvītrojot jau individuālā pieeja, un to, kad kursus pasniedz viedokļu līderi Latvijā, kāda viņi ir. Edija var lūgt patīt nākamo slaidu, kur arī šie punkti ir izklāti tik lielāko tiesu. Tātad šeit arī viņi ir, un ko vēl vēlos pasvītrot, ka tiešām absolventu geogrāfija mums ir ļoti plaša. Pats esmu pārbaudījis, varu likt roku, kur nu viņa jāliek. No Vašingtonas līdz Pekinai esmu gan ticies mūsu absolventiem Vašingtonā, ASV, gan Pekinā, Ķīnas Tautas Republikā, un, protams, nevien tur mūsu absolventi ir, protams, par Briseli nemaz nerunājot. Un starptautiskās attiecības paši par sevi ir ļoti interesanti, kā mēs to redzam ziņu virsrakstos, un nekad nav garlaicīgi. Edija, nākamo slaidu lūdzu. Un par pirmā programma, ko vēlamies īpaši izcelt, ko arī Beāte ir absolvējusi, kas tūlīt arī ieslēgsies sarunā starptautiskās attiecības un diplomātija. Piedāvājam 2 gadu laikā iegūt maģistra grādu starptautiskās attiecībās un diplomātijā, un valodas ir 2, gan latviski, gan angliski, notiek mācības, tālāk arī stāstīsim par angliskajām. Studiju kursi arī šeit ir aptuveni iezīmēti, tātad ASV, gan Ķīna, gan Krievija, Tuvie Austrumi un daudz kas cits. Un ļoti svarīgi tiešām pasvītrot, ka cilvēki, kas šeit pasniedz docētāji, zina, ko viņi dara. ASV pasniedz Edijs Bošs, kurš arī šeit pat vada pasākumu, kurš ir saņēmis izglītību arī anglosakšu valstī vienā no un arī ļoti labi pārvalda ASV un Ķīnu, tāpat laikā mums pasniedz cilvēks, kas arī pārvalda ķīniešu valodu un ir strādājis un mācies Ķīnā, līdz ar to māca cilvēks, kas zina. Šeit arī tad Beāti vēlētos labprāt iesaistīt, ja Edijs man ļauj tādu iespēju, un varbūt, ka Beāti var īsi pastāstīt, kā tad bija studēt no absolventu perspektīvas. Jā, paldies. Esmu absolvējusi šo programmu un iepriekš arī bakalauru esmu iegūsi Rīgas Stradiņu universitātē, līdz ar to sev pamatot sauc par Rīgas Stradiņu universitātes patriotu. Šī nu patiesi ir labākā augstskola, kurā studēt, jo tajā brīdī, kad jūs nonākat aci pret aci ar topošo darba devēju, darba intervijā, pasakot, ka jūs esat studējuši Rīgas Stradiņu universitātē, to tiešām atzinīgi novērtē. Studijas šajā te programmā starptautiskās attiecības un diplomātija bija ne tikai faktoloģiski bagātīgas, mācoties no Latvijas un arī ārzemju viedokļu līderiem, bet tās deva milzīgu pamatu man pašai kā personībai, un es ticu, ka tā bija arī maniem kolēģiem, ar kuriem kopā mācījos, jo šīs studijas iemāca 3 galvenās lietas. Pirmkārt, uzklausīt viedokļus, uzklausīt viedokļu dažādību, pamatot savu viedokli un gala beigās arī argumentēt savu viedokli un mācēt to prezentēt. Un šīs ir 3 galvenās prasmes, ko manuprāt es arī apguvu šajā studiju programmā un ar to patiešām lepojos.
Un, ja skatāmies no praktiskās puses, tad šīs studiju programmas plusi noteikti ir tādi, ka šīs ir studijas piekdienu vakaros un sestdienās, kas sniedz jums lielisku iespēju apvienot šīs studijas ar darbu. Noteikti jāsaka, ka tas, ka no jums tiks sagaidīts, tas, ka jūs papildus patstāvīgi mācāties un studējat, bet ticiet man brīdī, kad jūs nonākat līdz maģistra darba aizstāvēšanai, un komisija ir izteikusi savu viedokli par to, ko tad esat izpētījuši un uzrakstījuši, un vēlāk saņemt arī savu diplomu, tajā brīdī jums tik ļoti gribas iztaisnot savus plecus, un jums ir tāda pārliecība par sevi un par savām spējām, ka tas sekojums visas turpmākās dzīves garumā. Tā kā iesaku studēt šo te programmu, nākt pie mums, un jūs to noteikti nenožēlosiet. Paldies! Paldies, Beāte, un arī atgādāšu Beāte mūsu absolventu un arī gan pastrādājas valsts pārvaldē un šobrīd jau doktorantūrā un arī vienlaikus ir pētniece Elstam Eiropas politikas pētījuma centrā. Un mums ir vēl divas programmas, ja varu palūgt patīt uz nākamo, kas ir salīdzinoši līdzīgi. Ja? Šeit tikai pasvītrojumā ir izceļāmi galvenās atšķirības, tad atšķirās nosaukums, tātad kā pārvaldība un diplomātija ir nelielāki. Kā saka, tieši attiecību aspekti, bet lielāks uzsvars ir uz pārvaldību. Un pat būtiskākā atšķirība ir tā, ka šī programma ir tikai vienīgi angļu valodā. Tie, kas vēlas sevi pilnveidot vēl tālāk angļu valodas zināšanas un celt savu konkurētspēju tirgu gan šeit Latvijā, gan citviet, lieliski iespēja mācīties tikai vienīgi angļu valodā. Un tas pavērs noteikti daudzas jaunas durvis nākotnē. Un, protams, otra lieta, ka ne tikai angļu valodā, nav tā, ka latvieši šeit sarunājas ar latviešiem angliski. Mums ir arī starptautiskie studenti. Gan no Ziemeļamerikas, gan arī no Āfrikas ir bijuši, gan arī no Āzijas un, protams, no Eiropas. Un ar to iespēja mācīties angliski un raudzīties plašāk uz lietām. Un pēdējā programma, par ko vēlamies pastāstīt šeit, ir pilnīgi, kā teikt, svaiga, silta, kā no cepeškrāsnes izņemta Krievijas un Eirāzijas studijas. Vakardien esam saņēmuši licenci jaunai maģistra studiju programmai, kas ir izstrādāta, lai mazinātu fragmentāciju, tad, nu, lai atteiktos no citām programmām, kas tik veiksmīgi nav gājuši savu ritumu. Un Krievijas un Eirāzijas studijas piedāvā iespēju atkal tikai vienīgi angļu valodā, apgūt starptautiskās attiecības un diplomātijas pamatīgu specializāciju Krievijā, Centrālā Āzijas jautājumos, Austrum Eiropas un arī Kaukāza reģionos. Ja pilnīgi skaidrs, ka šie reģioni saglabās savu aktualitāti nākotnē un arī gan Latvijas uzņēmējiem, gan diplomātiskiem dienestam, gan aizsardzības sektoram, daudziem citiem ir interesi par to, kas notiek šajos reģionos. Līdz ar to zināšanas ir pieprasīts. Edī, vai mums ir vēl kāds brīdis? Tā ļoti zibenīgi. Minūtīti droši var atvēlēt. Tad, ja Beāte var palūgt vēl arī iezīmēt arī savu skatījumu, kāpēc, lai cilvēki mācītos šādā programmā, Beāte, tad arī Austrum Eiropas politikas pētījuma centra pētniece, un arī droši vien ikdienā novērtē to uzmanību, kādu iegūst Latviju un arī RSU, kā, domāju, no šito reģiona zināšanu centrs. Startautiskās attiecības paši savā būtībā visu laiku ir mainīgs process. Un, ja skatāmies tieši uz šo te konkrēto Eirāzijas reģionu, tad redzam, ka tur galvenais spēlētājs centrā ir Krievija. Un, ja paskatāmies, kas notiek ap šo te reģionu, kādas ir Krievijas aktivitātes un ne tikai, tāpat laikā arī politiskā situācija Baltkrievijā, tad šie ir jautājumi, kas mūsdienās arvien vairāk ir pierādījuši ne tikai savu aktualitāti, bet arī parādījuši to, ka tie ir svarīgi arī Latvijai, tie ir svarīgi arī Baltijas reģionam, līdz ar to ir svarīgi šīs lietas pētīt, un šīs programmas unikalitāte noteikti jānorāda uz to, ka šeit vienu vietu ir cilvēki, kas par šiem te jautājumiem, kas šajos jautājumos ir eksperti, ne tikai Latvijas līmenī, bet arī ārvalstu docētāji piesaistītie profesori. Līdz ar to šī programma ir absolūti unikāla, ne tikai ar savu specifiku, bet arī ar to, ka tā Latvijā un, varētu teikt, arī Baltijā ir absolūts jaunums. Līdz ar to tas arī ir vēl viens veids, kā varbūt ielikt šajā vilcienā un iespējams arī studēt šos te jautājumus, kas noteikti tuvākajā laikā tikai audzēs savu aktualitāti.
Jā, Mārk, paldies jums liels. Abiem diviem izgājāt cauri, man šķiet ļoti, ļoti kodolīgi tam spektram ar maģistra programmam, ko mēs starptautībniekiem piedāvājam un ar kuriem patiešām būs iespēja tikties, tā skaitā cerams arī man, ar cilvēkiem, kuri būtu ieinteresēti mums pievienoties un kļūt par mūsu kolēģiem. Jauki, arī Mārs un Beāt nekur nepazūd, ja būs interese, un gan jau būs, es par to nešaubos, cilvēkiem tad atsevišķā telpā aprunāties vēl detalizētāk par šīm lietām, tad Beāt un Mārs arī būs pieejami stundas izskaņā. Mēs esam tagad nonākuši līdz programmai, arī, kas politikas zinātnes katedrā arī pie mums ir, reģionāla politika un valsts pārvaldība, sapcītā vienīgā studija programma Latvijas augstskolās, kur īpaši vērst uz pašvaldību, valsts pārvaldes, nevalstiskā sektora, lobby organizāciju, masu mediju un citu ar politikas nozari cieši saistīti speciālisti starp disciplināru sagatavošanu. Pandēmijas laiks nav bijis viegls, arī dažādas izmaiņas ir notikušas tai skaitā arī šajā tādā programmas spektrā un klāstā. Ar kādām izmaiņām ir plānot sākt to nākamo akadēmisko gadu rudenī? Un to es vaicāšu politoloģiju un manai kolēģei, Leldei Metlei Rozentālei. Lelde, vai tu esi kaut kur tepat? Esmu tepat. Labdien, okay. Mīļi sveicieni visiem interesentiem. Un pēc kolēģu aizraujošā stāstījuma par starptautiskajām programmām, kas ir vērstas uz visu plašo pasauli, es gribu teikt, ka mēs nedrīkstam aizmirst arī par Latviju un par to, ka Latvija nav tikai Rīga. Latvija ir arī ikviena vieta, sākot no Baltinavas līdz Cēsīm un beidzot ar Rīgu un Briseli. Un līdz ar to mūsu programma ir vairāk vērsta tieši uz šo te mūsu lokālu patriotismu. Un kā jau Edijs teica, tad Covid ir nesis ne tikai sliktas lietas, bet arī labas lietas. Un mēs esam sapratuši, ka mūsu mīļie studenti viena liela daļa nav no Rīgas. Viņi ir jau no manas pieminētajiem dažādajiem Latvijas reģioniem. Un viņiem tas, ka studijas ir tikai piekdienās un sestdienās, tas ir jauki, bet tāpat tev ir jāmēro ceļš uz Rīgu, tāpat tev vajag viesnīcu, kurā tu paliec pa nakti, vai tev ir jāapgrūtina savi radinieki. Un līdz ar to mēs esam ņēmuši labāko lietu no Covid un padarījuši to institucionālu arī tad, kad Covid beigsies. Proti, mēs piedāvāsim studijas garantēti, attālināti, bet, ja tu esi rīdzinieks, vai tu vienkārši gribi ierasties augstskolā, tad pasniedzējs vienmēr būs auditorijā. Tikai viņš vienlaikus strādās gan ar tiem, kas ir auditorijā un grib būt klātienē, gan ar tiem, kas var pieslēgties no savas mājas, no savas darba vietas visā Latvijā un, jāsaka, arī visā plašajā pasaulē. Bet ja nu gadījumā kādu reizi tava dzīve ir tik ļoti raiba un tu nepaspēji vai nevari pieslēgties lekcijai tajā brīdī, kad viņa notiek tiešajā laikā, tad tu mīļi palūdz pasniedzējam, un viņš tev sagatavos video ierakstu no šīs te lekcijas. Līdz ar to, principā, mūsu sauklis ir studē vienkārši, ērti un interesanti. Kuri ir tas interesanti? Tajā, ka jau no otrā semestra, atkal redzot mūsu studentus, kas ir tik dažādi, kā mēs teicām, starpdisciplināri, tie ir gan skolotāji, gan pašvaldību darbinieki, gan juristi, gan žurnālisti, un tā es varētu turpināt šo sarakstu. Mēs sakām, nu, protams, ka tu pats zini, ko tu visvairāk gribi mācīties, un tāpēc, ja tevi interesē finanses, tad tu no otrā semestra var izvēlēties finanšu kursu, bet ja tev finanses galīgi nav tavs lauciņš, tad varbūt tev patīk politiskā kultūra vai sociālā nevienlīdzība, vai Eiropas Savienības sociālā politika, vai sociālā psiholoģija. Tātad tev ir dots plašas izvēles iespējas nokomplektēt to savu ideālo, interesanto studiju kursu klāstu. Un kā jau daudzi iepriekš minēja, bet es domāju, ka priekš reģionu cilvēkiem tas ir īpaši aktuāli, mēs gribam uzsvērt, ka jā, maksu par studijām tu vari veikt arī reizi mēnesī. Un tad jau šī te summa daudz harmoniskāk iekļaujas ikviena cilvēka ģimenes budžetā. Līdz ar to mēs gribam teikt, pirms es dodu vārdu savai pieredzējušai kolēģei, profesorai Kreitusei, kas nenoliedzam ir mūsu arī programmas virzītājs spēks un balsts, mani pēdējie vārdi ir,
tas viss, ko es iepriekš minēju, padara mūs daudz pieejamākus ikvienam interesentam. Un mūsu mērķis ir individualizēta pieeja jūsu izglītībai. Mēs esam atvērti, lai jūs nāktu un lai mēs jums varētu piedāvāt tieši to, kas jums ir vajadzīgs. Gaidam jūs! Edīs, noteikti tagad gribu. Man visas pogas reizē nospies dažreiz. Tas ir arī liels uzaicinājums. Liels paldies par šo stāstījumu. Man ir tiešām liels prieks par to, ka ir izdevies tādā pietiekami veicīgā režīmā patiešām norēģēt uz to, ko mums tas krīzes laiks ir iemācījis par studēšanu nevis neklātienē, bet neesot kopā, esot atstats vienam no otra. Un šādu hibrīda pieeju, nu kā saka, ieintegrēt iekšā tajā kursā. Man šķiet, ka šī patiesībā ir nākotne, ja, ko Covid krīze, acīm redzot, mums tādā pātrinātā tempā ir parādījusi. Bet man patiešām liels prieks aicināt arī profesoru Ilgu Kreitus. Profesor, sagiet lūdzu, kas jūsprāt ir galvenais, kas šajā maģistra programmā ir apgūstams? Un ar ko jūsu, es teiktu, veterāni akadēmiskajā pieredzē, ar ko vēl papildus maģistra grādam studenti no Eiropas studiju fakultātes aiziet, tad, kad viņi ir absolvējuši? Jā, atbildot uz pēdējo jautājumu, es gribētu teikt, ka visi, kas ir šo programmu absolvējuši, būtu raksturojoši. Zinoši, aktīvs darba darītājs, kas prot pamatoti aizstāvēt savu viedokli. Jo mūsu sauklis ir, ka nav pareizi, nepareizi viedokļi, ne tikai veids, vai es varu vai nevaru aizstāvēt. Maza piebilde, kāpēc mēs šeit esam divas, pavisam vienkārši. Programma ir pilngadīga, viņi ir nosvinējusi 18 gadu jubileju šogad, un kā jūs zināt, kam ir bērni, ka pilngadīgais bērns parasti aiziet tālāk dzīvē, un mamma ir jāsaka, nu, ko nu lai dara, viens posms ir noiets. Tāpēc arī mēs esam divas, jo mums ir šī pēctecība, es zināmā veidā mēģinu nodot tālāk savu padarīto darbu, jo es esmu kopā ar šo programmu 18 gadus, Un programma sākās ar vienu vārdu – politikas programma. Bet te ir tas raksturojums. Mēs sapratām, ko vajag, kā vajag pilnveidoties, pārveidoties, ko piedāvāt, un rezultātā ir šis piedāvājums, ko mēs sakām. Labākais programmas raksturojums ir tas, kad mēs ieraugam savējos. Mēs lietojam katedrā, arī fakultātē, iedzienu mēs, un šis mēs ir tie, kas ir beiguši mūsu fakultāti, jo, kā es saku, es nekad neatsaku interviju savējam, kas ir beidzis mūsējās, tie citi var pagaidīt. Un tāpēc ir ļoti patīkami skatīties, kad es ieju ropažu domē spētīnāk Signe, ieslēdzu vakarā analītisko redījumu de facto, sēž mans students pretī, aizeju, gribu ridot ar Air Baltic, atkal sēž viens no mūsējiem, kas saka, nākiet to bagāžu, paņemsim jums bez rindas. Ir patīkami skatīties, kad arī aiziet tālāk cilvēki, un tagad vēlēšana reklāmas laikā mēs redzam mūsu absolventus vēlēt deputātu kandidātu sarakstos. Mēs turam īkšķi par visiem, vienalga, kurā partijā viņi būtu, lai veicās. Un tas ir raksturojums šai programmai, cik daudzpusīgi un daudzveidīgi var tālāk izmantot iegūtās zināšanas. Zināšanas ir elementāras. Es mācos par pārvaldes principiem, sākot no nevalstiskās organizācijas, kura ar nav būt tik vienkārša, lai varētu tur darboties un dabūt cauri savus projektus un iespējas. Es kā pašvaldības darbinieks apgūstu to, kas man ir jāapgūst un jāzina, un sākam pētīt jau tagad jauno kursu ieviesuši e-pārvalde, kur pētam, kāpēc mums neveicās un kāpēc tiem tur Dānijā veicās daudz labāk, ko mums darīt. Bet galvenais un svarīgākais, es zinu, pārzinu, ko man darīt, bet es zinu arī politisko sistēmu, kā tas darbojās, un es zinu, kurā brīdī un par ko aiziet pie kā, lai varētu aizstāvēt savu ideju. Tas ir tas svarīgākais. Un tas, ko arī Lelda minēja un teica, mēs mācam runāt, mēs mācam aizstāvēt, mēs mācam cīnīties.
Jo, kā es jums vēlreiz saku, nav pareizi un nepareizi viedokļi. Nāc un pierādi man, ka e-pārvaldes iguldā nevar ieviest nevis tāpēc, ka nav datora, bet tāpēc, ka es vienkārši nemāku cilvēkiem vēl ar vienu iestāstīt, ka e-pārvalde tevi daudz izdevīgāk. Nāc, iemācies to, darīsim kopā, veidosim kopā, pārmainīsim pārvaldi edī un konkurēsim ar jums arī, tad, kad edīs nav šī iekrēnā, bet citā, konkurēsim ar jums žurnālistiem un pierādīsim, ka mēs varbūt domājam savādā un tas savādāk ir pareizi. Tāpēc strādāsim kopā un ar šo jauno metodi strādāsim jauni ar vecajiem kopā, un tas ir ļoti svarīgi, ka mums ir šī pēsticība, un galvenais, kas ir ļoti svarīgi, ka mēs piesaistam klāt tiešos darītājus. Ja ir nevalstiskās organizācijas, tad manas valsts pārstāvis būs klāt un jums izstāstīs, ko tas nozīmē, bet ja būs darbība parlamentā, mēs noteikti atradīsim iespēju, lai ierastu tos komisijas pārstāvus un izstāstītu visu to virtuvi, kas jums ir jāziņa, ja jūs gribēsiet strādāt parlamentā. No sākuma gan es jums deputātu vietu nesolu, bet darbu komisijā gandrīz vai garantēju, ja jūs nāksiet ar mūsu diplomu. Kas ir arī dobījies no konkurences? O jā, tie mūsu absolventi ļoti daudz pārņem, jāsaka, ir, tā tas ir, jā. Nu ko, paldies, profesor, tiešām. Mūsu lēnām laiks sāk izticēt, es ceru, ka mans internetu pieslēgums tagad ir ok, jūs man dzirdat? Mums vēl, Edī, es tev gribu atgādināt, ir mūsu mīļa absolvente, kas arī grib teikt, nevis absolvente, bet topošā absolvente, kas gāja uz savu vārdu. Silvija Reinberga ir Nacionālās informācijas aģentūras Letras žurnālisti, un viņa arī pirms diviem gadiem izvēlējās tieši šo studiju programmu, un man šķiet, ka pirmdien viņai ir jāiesniedz maģistra darbs, tā kā vēl jau lielāks paldies viņai par pievienošanos, es ceru, ka tas nesabojās kaut kādu procesu, kuram pirmdien ir jāvainagojas ar panākumiem, bet Silvija, īsos vārdos par to, kāda ir tava pieredze kā cilvēkam, kas ir faktiski reprezentables maģistūras students, kuram ir daudz darba pienākumu, kuram ir pieauguši cilvēki, profesionāli cilvēki dzīve, un tajā pašā laikā ir maģistūras studiju izaicinājums. Silvija, vai tu man dzirdi un pastāstāt, kā tu tiki galā un kā tu tiec galā? Jā, dzirdu viss labi. Tad, nu, papildinot jau katedras mācības spēku teikto, es varu piebilst to, ka Rīgas Trendi universitātē šis mācību process ir ļoti īpašs, proti šī lekcija noris ar piekdienu vakaros un sestdienās, un tas, kas tiek prasīts no studenta sestdienās, tā būtībā ir sestdienas dienas pirmā daļa, līdz ar to sestdienas vakari ir brīvi, un studenti var baudīt dzīvi, priecāties, un viss ir kārtībā, pabeigt mājas darbus, ja tādi arī ir, līdz ar to šis te studiju formāts kā tāds ir ļoti pievilcīgs strādājošai personai, jo nav jātērē darba dienu vakari vai katrs otrais darba dienu vakars, bet tiešām šis grafiks ir ļoti fleksibls. Tāpat jāņem vērā tas, ka manā pieredzē šajā maģistra studiju programmā katrs pasniedzējs tiešām ir nozares eksperts, kurš var ne tikai pastāstīt par dažādajiem procesiem, norisēm un aspektiem teorētiski, bet arī praktiski, kā tas viss realizējās dzīvē. Un, manuprāt, tā ir arī vislabākā iespēja, kā mācīties nevis tikai no šīta teorētiskā aspekta, kā tam būtu jāstrādā, bet kā tas realitātē notiek. Un tas arī dod šo te neaizstājamo zināšanu bagāžu, un ko es ļoti gribu uzsvērt arī ir tas, ka stājoties Rīgas Tradiņu universitātē ir jāsaprot, ka apjoms sākotnēji mēdz būt šokējošs, tomēr no tā nekādā gadījumā nevajag nobīties, bet to vajag uztvert kā pozitīvu izaicinājumu, jo maģistra studiju programmā lasāmvielas ir daudz, bet šī lasāmviela ir ļoti laba, un viņa palīdz un viņa noder. Es domāju, ka vēl ilgi un dikti varēšu atsaukties uz dažādiem autoriem. Gribu teikt, ka šie divi studiju gadi ir bijuši mājas darbu zināšanu un pozitīvu emociju pilni, bet es aicinu ikvienu interesantu nenobīties un tapt zinošākiem, pieredzējošākiem un, kas nav nemazums svarīgi, tad arī darba tirgu novērtētākiem tieši pateicoties Rīgas Tradiņu universitātei. Silvija, milzīgs paldies tev un veiksmi iesniedzot to
aizsūti uz īsto vietu to darbu. Paldies, paldies. Tas ir svarīgi. Nu ko, mums ir dažas minūtes laika, lai pieķertos tiem jautājumiem, kas mums te čatā ir ienākuši caur to video stream. Es domāju, ka daļa to jautājumu ir pietiekami specifiski, un viņi var tikt pēc tam specifiski arī diskutēt ar mācību spēkiem šajās atsevišķajās čatu istabās. Bet man tas, kas parādās jautājumos vēl un vēlreiz, ir tas, cik intensīvi šeit ir jautājums jāieguldās ārpus lekcijām un nodarbībām. Uztraucos, cik daudz stundu man maģistrā studējot vajadzēs tam ziedot, jo paralēli strādā. Nu, redz, it kā mēs reiz par reizēm pieskārāmies šim aspektam, jo, protams, ka tas ir būtisks. Protams, ka tas ir būtisks jebkuram cilvēkam, kurš nāk studēt uz maģistrā. Nu, es gribētu varbūt no mācību spēkiem saņemt to vienu aplīti no mācību spēkiem, vienu aplīti no studentiem. Varbūt, ka ar to mēs varētu noslēgt to. Nu, kā jūs kalkulētu? Nu, kā tam cilvēkam rēķināt to, vai viņš to spēs? Jā? Cik viņam stundas? Tātad, labi, mums ir kādam ceturtdienās, bet nu, pamatā piekdienās, sestdienās. Jā? Tātad sestdienās pietiekami intensīvs bloks. Līdz pat agrai pēcpusdienai no rīta un piekdienas vakars. Nu, kā jums šķistu? Nu, kā, cik tam studentam potenciāliem rēķināt? Cik viņam darba dienās vēl būs paralēli, nu, tātad papildu šim tiešajam nodarbību darbam, jāvelta laiks, lai viņš tiktu galā ar tiem saviem pienākumiem. Es neredzu, kurš pacēlis roku vai nav pacēlis roku, varbūt, kad vienkārši kāds slēdz iekšā mikrofonu un stāst. Kolēģi, sākušu ar mācību spēku. Es atļaušos pirmais paņemt mikrofonu. Paldies. Jā, lūdzu. Noteikti ir atkarīgs no katra studējošā, kāda ir viņa iepriekšējā izglītība, valodas zināšanas, prasmes. Bet ar to tā vienkārši nevar pateikt, bet varbūt tāda pavisam vienkārši formula ir tik daudz laika, cik tiek pavadīts nodarbībās, tātad tas ir piekdienas vakari parasti 6 līdz 9 un sestdiena aptuveni 10 līdz 3. Droši vien, ka vēl tik daudz ir aptuveni jārēķina nedēļā, tik ir jāpavada stundas, lai iepazītos ar materiāliem, lai sagatavotu prezentācijas un vispārējā. Bet nu, beigās arī tas ir atkarīgs tiešām no tā, kāda ir studenta sagatavotība un divi arī nu, tas, ko pats students sagaida. Nu, vai students tiecās uz četrnieku vai tomēr uz desmitnieku. Es domāju, ka es gribēju piebilst vienu lietu, turpinot to, ko teica Anģānkungs. Mēs neviens neminējām to, ka universitāte labākajam studentam dod iespēju studēt pa velti. Ir saucamā universitātes stipendija, kur mēs labākam studentam, viņš nemaksā studiju maksu. Un tāpēc te ir šis jautājums, ja es gribu būt labākais un nemaksāt studiju maksu, tad es veltu vairāk laika, lai patiešām būtu labākais. Bet ja man šī studiju maksa nav tik svarīga, tad varbūt es arī un savu zināšanas, lai gan tā nevajadzētu būt. Es šodienas gaisot nevarētu teikt apmēram tā. Vajadzētu veltīt tikpat daudz laika, cik jūs veltat hokeja noskatīšanās laikam šodien, šonedēļ ekrānos zilajos, ja? Vairāk nevajadzēs veltīt tiem, kas ir hokeja fani, ja? Tā kā apmēram tā tas ir. Vienkārši, jā, kas ir pieraduši lasīt, kas ir pieraduši rakstīt, tiem nav tik grūti. Un atcerieties vēl vienu lietu. Mūsu nodarbības nenozīmē lekcijas. Arī sestdienās visbiežāk tiek organizēts grupu darbs auditorijā. Tas ir, jūs strādājat kopā, prezentējat savu darbu. Tā kā nav tikai tas pasniedzēja monologs un studentu sarakstītais darbs, kas viņam mājās ir bijis jāizdara. Kompleksā pieeja, kompleksā sistēma. Ja nav bail atņemt sev mazlietīgi no hokeja skatīšanās, tad studijas ļoti, ļoti veiksmīgi realizējams. Un to ir pierādījis praksi. Marta, Ieva, varbūt ir... Starptautiskā biznesa katedrā varbūt, ka ir veikt aprēķini par to, cik stundas tas aizņem. Aprēķini nav, bet es domāju, ka mūsu paši studenti ir tie, kas vislabāk varēs pateikt, kā viņi tiek galā. Varbūt, Jāni, jūs jau pirms tam gribējāt runāt, varbūt pasakāt, kā jūs tiekat galā un apvienojat darbu, kas jums ir tieši uzņēmēja darbības vidē ar šīm studijām starptautiskā biznesa un tiesību programmā.
Paldies, Manta. Es teikšu tā, ka visiem mums ir 24 stundas, visiem. Vienkārši mazāk vēl te laika televizoram un vienkārši būtu stundu ātāk piecelies un vienkārši ķieties klāt pie darba. Nesēdi pie televizora, bet izdara savus mācības. Un ko es no savas pieredzes, es sapratu to, ja tev ir mājas darbs, nu viņu neatliec, neatliec tā, lai viņš krājas. Nu, paņem tās 2-3 stundas, izdara to mājas darbu un tas ir gatavs. Bet kā arī piekrīt kolēģiem, mums ir ļoti daudz bija mācības, ko mēs uzreiz vienkārši, piemēram, piekdienā, sestdienā izpildījām mājas darbs un tev nekas nav vairāk jādara. Cieši ir kaut kāds mājas darbs. Līdz ar to tas ir atkarīgs no jums pašiem vienkārši paņemat to stundu televizora, paņemat to stundu pirms gulētiešanas un jums pietiks visam laiku, jo mēs visi strādājam, mums tā daļā visiem ir ģimenes, mums ir visiem savs hobiji, vienkārši sāorganizēt pareizi savu laiku un jums vēl pat laiks paliks pāri. Tas arī viss no mans būs. Ieva, bija kaut kas vēl piebilstams, lūdzu? Nu, man tikai tas citējot apakaļ, ko studenti paši teica, stāstot par studijām. O, tie divi gadi aizlidoja. Nu, tā viņi arī nejutīsiet, pildot mājas darbs un mācoties, kā paiet laiks. Nu, neko darīt. Tad tu praktiskais ieteikums netik jaunajiem ir ārkārtīgi labi, ja maģistratūrā pieaugušie studē tad, kad jūsu bērniem sāk apnikt skola. Puikām ap 5. 6. Klasi meitenēm drusku vēlāk, jo tad, kad viņi redz, ka viens vai abi vecāki arī mācās, arī kontroldarbi, arī mājasdarbi, super mājās risinās problēmas, jūs varēsiet mazāk taisīt vakariņas, bišku retā grīdu mazgāt, plānojiet strateģiski. Labi, ir vēl kaut kas piebilstams par stundām. Man šķiet, ka stundu apjomu, starp citu daļa no, man tīpaši patika Jānis, man liekas, ka man Jānis būs jāpiesaist savu otrklasnieku motivēšanai uz mājas darbu neatlikšanu. Jāni, tev izdevās labāk nekā man, es varu pamācīties no studentiem akādreiz. Ideāli, lielko prieku pieslēgšu. Jau mums jau sanāk sadarbība, jau viss kārtībā. Tieši tā, jā, lielis. Nu, ko, mums vēl ir jautājums par to, cik studentu ir vidēji grupā, bet man ir tāds sajūta, ka šis ir arī specifisks jautājums, šeit atšķiras no programmas uz programmu. Pietiekam daudzas jautājumas. Līdz ar to man šķiet, ka tā ir ļoti īstenībā ļoti aktuāls jautājums. Maģistrāžu grupas parasti ir mazākas nekā bakalauru grupas līdz ar to, bet atkal tas atšķiras no programmas uz programmu. Līdz ar to, es teiktu, tas ir viens jautājums, ko arī var apspriest šajās atsevišķajās Zoom telpās. Es tā ceru tagad, ja mūs viss tehniski pareizi notiek, tagad jūs tam tiešraides streamam kaut kur blakus parādās vai no QR kods, vai arī kaut kāds links, kur jūs varat noklikšķināt un sākt mums šeit pievienoties mūsu Zoom grupai. Un lūdzu tad klikšķiniet, nāciet iekšā pie mums un tad mēs jūs tālāk sadalīsim, novirzīsim attiecīgajās saucamajās Zoom breakout telpās par programmām, kur jūs varat jau detalizētāk izrunāt lietas un specifiskāk izrunāt lietas. Līdz ar to tiešām slēdzieties klāt, klikšķiniet uz tiem linkiem. Ja man varētu kāds pateikt, ka viņi patiešām ir redzami tie linki, tad gan arī es varētu... O, redz, kur ir? Jā, pag, man pašam tas ir, kur ir. Ņemiet savus telefonus droši izmantojot šo iespēju pieslēgties mums, un tāpēc maza brīža mēs jūs salaidīsim iekšā šajā mūsu Zoom telpā, un tad sadalīsim atsevišķi, kāda nu jums katram katedra vai mācību programma interesē. Dargie kolēģi, kamēr cilvēki nāk pie mums tuvāk ciemoties un sarodas mūsu istabā, es gribētu teikt paldies jums visiem. Šis ir tas brīdis, kad mūsu tas kopējā stunda ir izskanējusi un tālāk jau patiešām tad programmu specifiski un detalizētāk ar interesantiem un studentiem. Paldies visiem par skatīšanos, par stāstīšanu, par klāt esamību gan kolēģiem, gan kolēģiem, studentiem un topošajiem. Topošajiem kolēģiem un studentiem cerams šī procesa gala rezultātā. Ceru, ka esam devuši tādu pārskatu un ieskatu par to, ko Eiropas studiju fakultāte piedāvā gan starptautiskā biznesa, gan tiesību,
gan starptautiskās politikas studēšanai maģistratūras līmenī. Paldies mums visiem, gaidam students, dalamies grupās un vēl kādu laiku pavadam kopā ar viņiem. Un tad jau cerams, šeit starp citu bija jautājums, vai redziet iespēju rudenī mācības organizēt klātienē. Es gribētu, lai mēs varētu atbildēt uz šo jautājumu, diemžēl droši vien, ka nevar. Un beigās šis lēmums arī nav īsti atkarīgs no mums. Paldies visiem!